Rīgas vēstures un kuģniecības muzejs šogad atzīmē 250 gadu jubileju, un tieši šodien sāk svētku notikumu maratonu. Kā jau īpašos notikumos atdzīvojas arī kāda leģenda. Mums ir ļoti īpaša leģenda, un kā jau šorīt es un mani kolēģi smējies, arī esam tērpusies absolūti sarkanā krāsā par godu mūsu leģendārajam sarkaniem kardinālam, kurš kā reiz parādās muzejā tieši nozīmīgās jubilējās. Ļoti draudzīgs un atvērts viņš nav komunikācijai, mazliet esot skaņa, mazliet kaut kur tukinās, un tad parādoties tā kā daudz runā kā kapuce, kā apmetnis, bet tur nevarot saprast, vai tā kā galva ir vai nav, bet nu šo te apmetņa faktu visi apstiprina. Tie, kas viņi ir redzējuši. Bet nopietnāk runājot, senākais muzejs Baltijas valstīs, Rīgas vēstures un kuģniecības muzejs, tiek uzskatīts par vienu no lielākajām un nozīmīgākajām kultūrvēsturiskā mantojuma krātuvēm. 1773. Gadā, 22. Februārī, tika pieņemts Rīgas rātas lēmums par pirmā publiskā muzeja dibināšanu Rīgā. Un patiesībā tas bija ne tikai pirmais muzejs Rīgā, bet arī Latvijas teritorija, kur toreiz, protams, nebija, tāpat arī Baltijas reģionā pirmais un faktiski viens no vecākajiem Eiropā. Muzeja pirmā kolekcija ir balstīta ārsta Himzela privātajā kolekcijā, kuru pēc viņa nāves viņš bija novēlējis sabiedrībai un ar viņas mātes gādību, tātad nonāca Rīgas rātas īpašumā. Vērtība ir ne tikai šis pats muzejs un tā krājums, kas sniedz pārpus miljonām, vērtība ir arī jebkurš cilvēks, kurš šeit ir strādājis, kurš ir atdevis savu dzīves lielu daļu muzejam. Vērtība ir tieši darbinieki, tie, kuri padara šo muzeju un šo atmiņu, vēsturisko atmiņu padara dzīvu. Muzeja 250. Jubilejas gadā tiek gatavotas vairākas izstādes. Martā tiks atklāta restaurācijai veltīta izstāde, bet rudenī vērienīga izstāde katram savs krēsls, jo krēslam ir ļoti liela nozīme gan muzeja vēsturē, gan rīdzinieku un visas cilvēces vēsturē. Kā krēsls no tāda varas simbola, kurā sēdēja sākotnēji tikai augstākās garīgās laicīgās varas pārstāvi, 18. un 19. Gadsimtā pakāpeniski kļūst par pilsoniskās sabiedrības sēdmēbeli. Kā liecina pēdējie pētījumi, mēs sēdot pavadām līdz pat 70% savas dzīves. Tātad cilvēks mūsdienās jau ir kļuvis par homo sedenis. Šobrīd Rīgas vēstures un kuģniecības muzejs pilnveido grafisko identitāti un izstrādā muzeja attīstības mērķus nākamajiem 250 gadiem. Bet jau šajā nedēļas nogalē sagādājas īpašu programmu ikvienam apmeklētājam. Aneta Lesīte, Artjoms Kočerjāns, Latvijas televīzija.